Mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām vecajā derībā, otrajā ķēniņa grāmatā, otrajā nodaļā, no 1. Līdz 14. Pantam. Kungs vētrā aizrāva Ēliju debesīs. Tas notika tā. Ēlija un Elīša nāca no Gilgālas. Ēlija sacīja Elīšam, jel paliec šeit, jo kungs mani sūta uz Bēteli. Elīš sacīja, dzīvs kungs, dzīva tava dvēseli, es tevi nepametīšu. Un viņi gāja lejā uz Bēteli. Praviešu dēli, kas bija Bētelē, iznāca pie Elīšas un sacīja viņam, vai tu zini, ka kungs šodien aizraus tavu kungu projām? Un viņš sacīja, es jau to zinu, esiet klusi. Ēlija sacīja, Elīša jau paliec šeit, jo kungs man sūta uz Jēriku. Bet viņš sacīja, dzīvs kungs, dzīva tava dvēsele, es tevi nepametīšu. Un viņi gāja uz Jēriku. Praviešu dēli, kas bija Jērikā, pienāca pie Elīšas un sacīja, vai tu zini, ka šodien kungs aizraus projām tavu kungu? Un viņš sacīja, es jau to zinu, esiet klusi. Ēlija viņam sacīja, jel paliec šeit, jo kungs mani sūta uz Jardānu. Bet viņš sacīja, dzīvs kungs, dzīva tava dvēsele, es tevi nepametīšu. Tā viņa abi gāja. Tad 50 vīri no praviešu dēliem nāca un iztālēm nostājās tiem pretī, bet viņi abi stāvēja pie Jardānas. Ēlija ņēma savu apmetni, satina to un sita ūdeņus. Un tie pašķīrās uz abām pusēm, un viņi izgāja cauri pa sausu zemi. Kad viņa bija izgājuši cauri, Ēlija sacīja Elīšam, saki, ko lai tev daru, pirms mani aizrauj projām no tevis. Elīša sacīja, kaut jau tavs gars divtik būtu pār mani. Ēlija sacīja, tavs lūgums ir grūts, ja tu mani redzēsi, kad tikšu aizrauts projām, tev tas būs, ja ne, tad ne. Un viņiem tā staigājot un runājot, redzi, uguns rati un uguns zirgi viņus izšķīra, un Ēlija vētrā uzgāja debesīs. Elīša to redzēja un kliedza, mans tēvs, Izraela rati un braucēji. Un viņš to vairs neredzēja. Tad viņš sagrāba drānas un pārplēsa tās uz pusēm. Viņš pacēla Ēlijas apmetni, kas tam bija nokritis. Griezās atpakaļ un nostājās Jardānas krastā. Viņš ņēma apmetni, kas bija nokritis Ēlijam, sita ūdeņus un sacīja, kur ir kungs Ēlijas dievs. Kad viņš sita ūdeņus, tie pašķīrās uz abām pusēm, un Ēlīša izgāja cauri. Tie ir svēto rakstu vārdi. Mēdz sacīt, ka, ja kaut kas notiek vienu reizi, tā varētu būt nejaušība. Ja kaut kas notiek divas reizes, tā varētu būt sakritība. Bet, ja kaut kas notiekot trīs reizes, tā jau ir likumsakarība. No ģeometrijas mēs zinām, ka pietiek ar diviem punktiem, lai varētu novilkt taisni. Bet, nu, skaidrības labad var vēl ielikt trešo punktu, un tad šaubu par konkrētās taisnes pastāvēšanu vairs nebūs nevienam. Līdzīgu principu vai līdzīgu piegājienu varam šad un tad novērot arī Bībeles lapusēs. Piemēram, vecajā derībā mēs redzam, ka Daniels trīs reizes dienā vērsās savās ikdienas lūkšanās pie Dieva, neraugoties uz visaptverošu aizliegumu ebreju trimdiniekiem pielūgt savu kungu. Viņš to dara trīs reizes dienā, lai nebūtu nekādu pārpratumu, ka viņš turpinās darīt to, ko viņš dara. Jaunajā derībā, piemēram, mēs redzam, kā Pēteris trīs reizes liedzās
ka viņam būtu jau kāds sakars ar apcietināto Jēzu. Vai arī, piemēram, kā Pāvils trīs reizes lūdz Dievu, lai viņu atbrīvo no Sātana eņģeļa klātbūtnes viņa dzīvē. Tad lūk, arī šodienas pārdomu stāstā par pravieša Elijas aizraušanu debesīs, mēs redzam, kā trīs reizes Elija mēģināja atrunāt Elīšu doties sev līdzi. Taču katru reizi izdzirdēja: dzīvs kungs, dzīva tava dvēsele, es tevi nepametīšu. Tādējādi atklājās Elīšas nopietnība un apņemšanās palikt uzticīgam savam skolotājam un savam aicinājumam. Jāsaka, ka konkrētais stāsts ir ļoti daudzslāņains un bagātīgi piesātināts ar dažādiem simboliem un atsaucēm uz izredzētās tautas vēsturi. Savukārt, uz šo notikumu par pravieti Eliju un Elīšu, vēlāk jaunajā derībā, uz šo notikumu balstoties, vēlāk jaunajā derībā tiks aprakstīts apskaidrošanas kalnā notiekošais, kad Jēzus kopā ar mācekļiem, atceramies, sastapa Mozu un Eliju un tika pārvērsts viņu acu priekšā. Uz šo notikumu par pravieti Eliju un Elīšu vēlāk arī jaunajā derībā tiks aprakstīts debesbraukšanas notikums, kurā Jēzus mākoņa apņemts pacēlās debesīs. Dažādu notikumu aprakstos un stāstos iekļaujot citus notikumus un citus stāstu sižetus un simbolus. Tā bija tāda vispār pieņemta metode, kā konkrētos stāstus sasaistīt kopā, lai tos varētu vieglāk atcerēties. Un kā tādējādi arī parādīt uz kādām lielākām kopsakarībām visas sabiedrības vai konkrētā indivīda gājumā. Ir kā kādas lielas kopsakarības tajā, kas notiek cilvēku un sabiedrības dzīvē. Man šis Elijas un Elīšas stāsts liekas nozīmīgs tā iemesla dēļ, ka pietiekami uzmanīgi to lasot, mēs varam atklāt tajā trīs svarīgas patiesības, jeb trīs svarīgas norises. Pirmkārt, mēs varam tur ieraudzīt Dieva apņemšanos, paša Dieva ļoti konkrētu apņemšanos pie cilvēka dzīves. Otrkārt, mēs šajā stāstā varam ieraudzīt cilvēka garīgās nobriešanas un iniciācijas brīdi. Kas notiek tajā brīdī, kad cilvēks beidzot kļūst kaut kam nozīmīgam gatavs savā dzīvē? Un treškārt, minētās apņemšanās, Dieva apņemšanās un cilvēka brieduma ļoti konkrēto saturu mēs varam šeit arī ieraudzīt. Tā apņemšanās un tas briedums ir kaut kas ļoti konkrēts. Tā ir ļoti konkrēta lieta. Tad arī mēģināsim visas šīs trīs patiesības un norises kaut kā apzināties un varbūt pamanīt savā dzīvē. Pirmkārt, kā jau sacīts, izdarīt kaut ko trīs reizes, tā nav nejaušība, tā nav sakritība, tā ir likumsakarība. Tas norāda uz zināmu neizbēgamību, zināmu apņemšanos. Un šajā stāstā par Eliju un Elīšu apņēmības pilns ir ne tikai māceklis Elīša, bet lasītājam, kurš labi pārzina vecās derības stāstus un notikumus, būtu jāpamana vēl kāda apņemšanās, proti no paša Dieva puses. Kur to var redzēt? Uz to norāda pirmajā brīdī it kā nelīdz galam izprotamais Jardānas upes šķēršošanas veids.
Mēs lasām, Ēlija ņēma savu apmetni, satina to un sita ūdeņus, un tie pašķīrās uz abām pusēm, un viņi izgāja cauri pa sausu zemi. Tas nav minēts nejauši. Vismaz divas reizes jau iepriekš kaut kas tam līdzīgs izredzētajā tautā ir bijis piedzīvots un aprakstīts. Jau divas reizes pirms tam tas ir bijis piedzīvots un aprakstīts vecajā derībā. Pirmā reize bija izredzētās tautas iziešanas laikā no Ēģiptes. Mēs atceramies, bēgot no faraona un viņa karapulka, Mozus paklausīja Dievam, izstiepa savu roku pār sarkanās jūras ūdeņiem. Mēs lasām Izraela dēli, cauri jūrai gāja pa sausu zemi. Ūdeņi tiem bija kā mūris no labās un no kreisās puses. Dievs, kurš Mozum bija atklājies kā Jahve, jeb esošais, Dievs palīdzēja tautai izglābties no verdzības, tādējādi lūk īstenojot savu apņemšanos viņus vest pretī brīvākai, labākai, pilnesinīgākai dzīvei apsolītajā zemē. Tā bija pirmā reize. Otrā reize bija, nu jau, Jozua vadībā, pirmo reizi ieejot Kanānas zemē, šķērsojot Jardānas upi. Toreiz priesteri visai tautai pa priekšu nesa derības šķirstu, kurā atradās baušļu plāksnes, Dieva vārda atklāsme. Dievs bija apsolījis, ka mirklī, kad šie priesteri ar šķirstu iekāps Jardānas ūdeņos, tie apstāsies. Un ūdeņi, kas tek no augšienes, sadalīsies un stāvēs kā valnis. Tā arī notika. Mēs lasām priesteri, kas nesa kunga derību šķirstu, droši stāvēja sausumā Jardānas vidū, un viss Izraels gāja pāri pa sausu zemi. Nu lūk, Ēlija izdarīja un piedzīvoja to pašu, bet nu jau trešo reizi tautas vēsturē. Viņš ņēma savu apmetni, satina to un sita ūdeņus, un tie pašķīrās uz abām pusēm, un viņi izgāja cauri pa sausu zemi. Tas, ko mēs redzam šeit, ir Dieva apņemšanās. Dievs ir apņēmības pilns palīdzēt cilvēkam atraisīties no ārējās un iekšējās verdzības. Dievs ir apņēmības pilns palīdzēt cilvēkam piedzīvot ārēju un iekšēju brīvību, lai cilvēks var beidzot veidot tādu dzīvi, kādai viņš ir radīts. Un pamanīsim šajā Dieva neatlaidībā vēl vienu ļoti interesantu niansi. Pirmā iziešana caur ūdeņiem sausām kājām ir saistīta ar Dievu kā visas eksistences radītāju. Jahve, esošais, tas, kurš ir, un pateicoties kuram ir arī viss pārējais, tas atklājās tajā pirmajā iziešanā. Otra iziešana caur ūdeņiem sausām kājām ir saistīta ar Dieva klātbūtni viņa vārdā. Šajā gadījumā baušļos, likumos, kas iegravētu uz akmens plāksnēm. Vēlāk, kā mēs to labi zinām, Dieva vārds kļūs par miesu un mājos cilvēku vidū, Jēzu Kristu. Bet trešā iziešana caur ūdeņiem sausām kājām ir saistīta ar Dieva gara klātbūtni praviešos Ēlijā un Elīšā. Un tā mēs piepeši ieraugam, ka tā ir trīsvienīgā Dieva atklāsme un trīsvienīgā Dieva galējais nodoms. Tā ir likumsakarība, neizbēgamība, apņemšanās, apsolījums, viņa uzticība. Palīdzēt cilvēkam piedzīvot savas dzīves pestīšanu un pārmaiņu. Dievs ir, trīsvienīgais Dievs ir apņēmības pilns
to īstenot līdz galam. To mēs šajā stāstā varam ieraudzīt. Otra nozīmīga norise, kā jau to minēju, kas tiek šajā senajā stāstā piefiksēta, ir cilvēka garīgās iniciācijas brīdis. Runa ir par Elīšu. Viņš pietiekami ilgi ir bijis kopā ar savu skolotāju. Klausījies, vērojis, visticamāk centies savam skolotājam līdzināties. Un nu ir pienācis nopietnas krīzes brīdis. Šķiet, skolotājs vairs nebūs kopā ar savu māceklu. Tajā krīzes mirklī vēl nekas nav skaidrs, iznākums šķiet nav paredzams, nav garantiju, ka tas atrisināsies labākajā iespējamā veidā. Un pravietis Elija pat iedrošina, vai drīzāk tā kā provocē savu mācekli pārdomāt. Viņš saka, paliec, nenāc man līdzi, paliec tur, kur tu esi. Varbūt nemaz nav vērts turpināt. Šeit varam pielikt punktu. Bet Elīša ir apņēmības pilns sekot savam skolotājam un būt līdzās, lai kas tur varētu notikt, lai kā tas ietekmētu mācekli pašu. Es tevi nepametīšu. Bet kad nu neizbēgamais mirklis, šķiršanās mirklis tomēr ir pienācis, Elīša izsaka vienu vienīgu vēlēšanos. Kaut jau tavs gars divtik būtu pār mani. To pašu gudrību, to pašu pieredzi, to pašu attieksmi kā savam skolotājam, tikai vēl vairāk. Visticamāk Elīša saprot, ka lai viņš varētu izturēt, lai viņš varētu izdarīt, īstenot to, ko viņa skolotājs, viņam Dieva žēlastības vajadzēs divtik daudz. Jā, vēl mirklis un māceklis būs palicis viens. Zīmīgi, ka burtiski tulkojot Bībeles vārdus, nav runa par Elijas aizraušanu tādā vispārīgā nozīmē. Runa ir par viņa paņemšanu prom no Elijas, no Elīšas galvas. Burtiski tulkojot, tur tie praviešu dēli Elīšam saka, vai tu zini, ka šodien kungs paņems projām tavu kungu no tavas galvas? Es jau to zinu. Esiet klusi. Un interesanti, vai to Elīša saka tā skumīgi un tā pieklājīgi, vai tā varbūt tā agresīvi un mazliet rupjāk. Nu tā, ka apklustiet. Bet tā vai citādi māceklis saprot, ka pēc brīža tiešām būs palicis viens. Viņam vairs nebūs viņa kunga un skolotāja, kuru viņš bija gatavs saukt par savu tēvu. Viņam vairs nebūs padomdevēja un autoritātes, pie kura vērsties un kura spriedumam uzticēties. Viņam pašam būs jāizdara izvēles, pašam jāpieņem lēmumi, pašam, beidzot pašam, jāuzņems atbildība. Vai es to pratīšu? Vai spēšu? Lūdzu, dod man divkārtīgi savu garu. Tā ir vienīgā rūpe. Dod man divkārtīgi savu garu. Taču skolotājs saka, tavs lūgums ir grūts. Ja tu mani redzēsi, kad tikšu aizrauts projām, tev tas būs. Ja nē, tad nē. Garantija nav. Jebkura pieredze, jebkura uzdrošināšanās ir zināms risks.
Un Elīša tajā brīdī ir gatavs iet uz priekšu, ir gatavs riskēt, ir gatavs lekt nezināmajā, viņš ir izteicis savu lūgumu, viņš ir atvērts tam, kas tūlīt notiks. Un mēs redzam, Elīšam izdevās. Viņš atskārta, ka viņam tomēr ir viņa skolotāja gars. Tā pati gudrība, tā pati pieredze, tā pati attieksme. Tajā viņš var ietīties, ar to viņš var apsekties, gluži kā ar savu skolotāju apmetni. Tas bija paša Dieva gars. Tā bija Dieva klātbūtnes pieredze, kādu Elīša bija vērojis savā skolotājā. Tā pati, kas pravietim Elijam, tā viņš apzinājās, tagad ir arī viņā pašā. Viņš ņēma apmetni, kas bija nokritis Elijam, un sita ūdeņus un sacīja, kur ir kungs Elijas dievs. Kad viņš sita ūdeņus, tie pašķīrās uz abām pusēm, un Elīša izgāja cauri. Un lūk, trešā nozīmīgā patiesība šajā stāstā. Proti, ūdens Bībelē ir haosa un ļaunuma simbols. Ļaunums kā tāda mežonīga stihija, kas tiec pārņemt, nogremdēt, iznīcināt cilvēku dzīvi. Ar dažādu mākslīgu peld līdzekļu palīdzību varbūt arī ir iespējams kaut kā nebūt ar šo stihiju sadzīvot. Nu, kad tu kaut kādu laiviņu sev tur uztaisi, kādu plostiņu. Bet normālos apstākļos, dabiskā veidā, cilvēks ļaunumā grimst, slīkst, viņš iet bojā. Ja vien viņā nemājo Dieva gars, ja vien viņa sirds nav kļuvusi par auglīgu zemi, kurā parādās tādi augļi, kā mīlestība, miers, prieks, izturība, krietnums, labestība, uzticamība, lēnprātība, savaldība, gara augļi. Tad, un tikai tad, ir iespējams puslīdz sausām kājām šķērsot haosa un ļaunuma ūdeņus un palikt dzīvam. Un tas, ko šis stāsts grib pasacīt, ka tieši tā arī ir Dieva apņemšanās. Tā ir uzticība no Dieva puses. Palīdzēt cilvēkam šādu brīvību iemantot. Palīdzēt cilvēkam iegūt patstāvību un uzņemties atbildību par savu dzīvi. Lai cilvēks spētu veidot mīlestības un cieņas pilnas attiecības ar sevi, līdz cilvēkiem, pasauli un Dievu. Citiem vārdiem stāsts par Eliju un Elīšu nav vienkārši kāds brīnums stāsts par kādiem seno laiku varoņiem. Tas ir stāsts par parastu cilvēku. Tas ir stāsts par katru no mums, kur mēs katrs esam aicināti pamanīt šo lielo Dieva neatlaidību, kur mēs katrs esam aicināti pamanīt to garīgā briedumu un iniciācijas brīdi, to izšķirošo brīdi savā dzīvē, kad neapstāties, nenobīties, bet iet uz priekšu, būt atvērtam Dieva žēlastībai. Un tad piedzīvot, ka šī žēlastība patiešām nāk mūsu dzīvēs, ienāk mūsu dzīvēs, un tas maina. Āmen.